Raidījumu piedāvā Veselības centrs 4 un Medicīnas centrs ARS. Labrīt sestdienā! Šis ir raidījums laimīgs un vesels. Šodien raidījumu tēmu esam sagatavojuši runājot par jauno tehnoloģiju sasniegumiem dermatoloģijā. Proti, kādi tehnoloģiskie jaunumi apvienojumā ar zinātni spēj efektīvi uzveikt un risināt dažādas ādas problēmas. Skaista mirdzoša āda, tas ir katra cilvēka sapnis un kults, kuru negribot mums uzspiež apkārt esošie skaistuma standarti. Taču dzīves realitāte ir cita, jo dažādu faktoru rezultātā uz ādas savu mājvietu atrod iekaisumi, pinnes, nepatīkams un nezūdošs apsārtums, rētas, strijas, paplašinātas poras, novecošanās pazīmes, pigmentācijas plankumi un ikdienas tiek meklēts risinājums, ko darīt un kā risināt problēmu. Uz šiem jautājumiem atbildes vislabāk zinam meklēti dermatologi. Tādēļ šodien iepazīsimies ar ārsti dermatoloģi Māru Roni Kupferi. Māra Rone Kupfere, medicīnas zinātņu doktore, dermatoloģe, dermatoķirurģijas un estētiskās dermatoloģijas speciāliste. Rīgas Stradiņa Universitātes dermatoloģijas un infektoloģijas katedras docente, Veselības centrs 4, estētiskās medicīnas klīnikas 4. Dimensija, estētiskās dermatoloģijas nodaļas vadītāja, Latvijas estētiskās medicīnas asociācijas valdes locekle, Latvijas dermatologu biedrības biedre. Viena no atpazīstamākajiem un iecienītākajiem speciālistiem inovatīvu lauzeru un dažādu enerģijas avotu tehnoloģiju pielietošanā, biomateriālu un botulīna toksīna injekciju terapijā dermatoloģijā. 20 gada profesionālā pieredze un zināšanu regulāra papildināšana ārpus Latvijas ļauj piedāvāt ādas problēmām aizvien vairāk jaunus un efektīvus individualizētus risinājumus. Es strādāju ļoti ilgstoši jau estētiskajā dermatoloģijā un vispār savā specialitātē, lai būtu ļoti skeptiski pret jebkuru tehnoloģiju, kas parādās pirmkārt drošības ziņā un otrkārt efekta ziņā. Skepticisms ir attiecināms uz faktu, ka ārste ļoti rūpīgi izpēta un atlasa, kādu tehnoloģiju iekļaut klīnikas darbā, kāda būs vispiemērotākā efektīvas terapijas izvēle klīnikas pacientiem. No lielā piedāvāto tehnoloģiju klāsta, izvēloties tikai vismodernāko, labāko un uz zinātniskiem pētījumiem balstīto. Katra tehnoloģija ir jāpiedāvā klientam jeb katrai ādai laikā un vietā. Jā, tad arī šis efekts ir. Veselības centrs 4 vienmēr seko līdzi jaunāko tehnoloģiju iespējām un šobrīd estētiskās medicīnas klīnikā 4. Dimensija ir ieviestas jaunākās paaudzes tehnoloģijas dermatoloģijā – Lutronic Infinite 3D tehnoloģija, kā arī jaunākās paaudzes Alma Lasers Harmony XL tehnoloģija. Tādēļ raidījuma gaitā noskaidrosim, kādas ir to priekšrocības un kādas ādas problēmas ar tām ir iespējams risināt. Viena no zināmākajām tehnoloģijām dermatoloģijā ir lāzer tehnoloģija ALMA. Šobrīd ALMA Lasers Harmony XL tehnoloģija ir uzsākusi jaunu revolūciju dermatoloģijā. Kādas ir tehnoloģiskās priekšrocības? Vai viena seansa laikā ir iespējams vienlaicīgi atrisināt vairākas ādas problēmas? Šobrīd tas problēma klāsts, kas ir ļoti populārs mūsu platuma grādos, ir paplašināti kapilāri, tūskainība zem acīm, tumšie loki, paplašināts poras, sarkanās sejas sindroms. Nereti arī klāt nāk dažādu veidu izsitumu, kurus nevienmēr var pieaugšo vecumā klasicēt kā nopietni sādas saslimšanas. Tad lūk šo spektru parasti mēs sākam risināt ar medicīniskām problēmām sejānas sākumā, kā kapilāriem, asinsadiem, tulsku. Un noslēgumā mēs varam uzmundrināt jeb atjaunināt šo ādas tonu pelēko. Viena sejānas laikā mēs varam izmantot vairāk veidu lāzerus, tādā veidā paaugstinot būtisku efektivitāti, risinot vairākas minētās problēmas, bet nepaaugstinot šo ādas rehabilitācijas laiku un blakus efektu intensitāti. Mums ir sniegta unikāla iespēja ieskatīties procedūras norisē klientei, kura vēlas atrisināt trīs ādas problēmas vienlaicīgi. Asinsvadu tīklojums, tumši loki zem acīm un sejas ādas toņa uzlabošana. Asinsvadu
procedūras vēl joprojām norisinās bez atsāpināšanas, bet notiek ļoti ātri. Ir integrēta atsaldēšanas programma, kas pacientam ievērojami samazina šo sāpju momentu procedūras laikā. Lāzers atpazīst ādas asinsvados sarkano pigmentu, un šo sarkano pigmentu ļoti selektīvi iedarbojas lāzera gaisma. Hemoglobīna molekulas uzsūc lāzera enerģiju, radot asinsvadu iekšpusē asinsrites apstāšanos uz mirkli, kas mēnešu laikā izraisa šī nevēlamā asinsvada pakāpenisku bojāēju un dabisku uzlūkšanos. Ja problēma loks ļauj, tad viena seansa laikā tiek pielietots vairāku lāzeru miks, jo procedūras laikā āda tiek apstrādāta ar dažādu veidu lāzera starojumu. Nomainot šo lāzeru veidu, varam turpināt risināt tādu problēmu, kā acu tūskainība, maisiņa zem acīm, tumšie loki, mazās grumbiņas, ādas elastība. Šāda tipa lāzera terapija ir maksimāli droša, pārbaudīta un zinātniski pamatota. Šobrīd mēs veiksim procedūru ar lāzeru, kurš ir viens no modernākiem šobrīd pasaulē. Tas ir ClearLift Q-Switch lāzers, kura impulsa iedarbības ilgums uz ādu ir mazāks par sekundu un mērams nanosekundēs. Un šis maksimāli īsais impulss nodrošina procedūras nesāpīgumu, bet efektivitātes ziņā savukārt mēs varam sagaidīt ādas savilkšanos acu zonā, mazo grumbiņu izlīdzināšanos, ļoti bieži izdrinējas tūskainības zem acīm. Šī ir viena šobrīd no pieprasītākām procedūrām, dažādu problēmu risināšanā, īpašas sejas ādas un milzīgs pulšim hibrīda lāzerim ir pielietojamība visa gada garumā. Procedūra ir nesāpīga, ilgst apmēram pusstundu. Tiek veikts tikai šis hibrīda lāzers sīkām grumbiņām, pigmentiem vai ādas tonus un krāsu uzlabošanai, tad blakus efektu nav vispār. Tas nozīmē, ka pacienta sejas ādas stāvoklis uzlabojas momentā pēc procedūras un turpina uzlaboties dienas divu laikā, nodrošinot bieži vien šo saucamo pelnušķītes efektu, ko bieži klients izmanto pirms svarīgiem pasākumiem sabiedriskiem. Pēc procedūras nepieciešamības gadījumā ir pieļaujama arī tūlītēja make-up uzklāšana. Gaismas procedūras rezultātā ir vērojams arī poru sašaurinājums, kā arī lāzera ietekmē ir iespējams uzlabot augšējo plakstiņu pozīciju, to paceļot uz augšu un nostiprinot. Šīs dienas procedūru mēs noslēgsim ar pēdējo posmu, ādas tonēšanu, ar to mēs saprotam foto novecošanās pazīmju mazināšanu, jeb likvidēšanu, paplašināt sīkus kapilārus, dažādu veidu pigmentus virspusējus, ādas sausumu, ādas elastības tonus, zudumu, pelēku krāsu. Lāzera tonēšanas laikā mēs varam šos te foto novecošanās pazīmes mazināt. Klienti, kas to dara regulāri vienreiz, divreiz gadā, kas arī būtu ieteicams pēc 35 gadu vecuma mūsu platuma grādos, faktiski var veikt šo procedūru uzturošo vienreiz, divreiz sezonā tādā veidā izvairoties no šīs te priekšlaicīgās nocošanas progresa un uzturot šo toni svaigu. Viena no izplatītākajām sejas ādas problēmām ir iekaisīgi ādas procesi, pūtītas pinnes, seborēja un ādas taukainība, kuru rezultātā ādā rodas rētas. Problēma ir mokoša un šķiet neatrisināma. Bet vai jaunā Alma Lasers Harmony XL tehnoloģija spēj uzvarēt cīņā ar šo problēmu? Lāzers lieliski papildina aknu terapijas kompleksu, kombinējot gan šo, gan citus lāzers, kas ir domāti ādas strukturēšanai. Mēs varam arī šīs postakne, jeb ādas izmaiņas, kas ir pēc aknu procesa, rētas, plankumi, pigmenti, paplašināts poras, ja vēl saglabājas ādas taukainību. Šos procesus var uzlabot un mazināt ar lāzera terapijas palīdzību. Neskatoties uz tehnoloģiski bagāto aprīkojumu un intensitātes pielietojamību vienas procedūras laikā, procedūra ir droša un rehabilitācijas laiks ir daudz īsāks kā iepriekšējās paaudzes Alma lāzeriem. Tā varētu likties, nu viena, otra, trešā galva iet pāri, var teikt, 15-20 minūšu laikā, kas notiks. Ja?
Nē, blakus efekti nesumēs, rehabilitācijas laiks nepagarinās, tieši otrādi šī integratīvā tehnoloģija viena seansa laikā paaugstina šobrīd efektivitāti un samazina blakus efektu laiku. Sakojot līdzi novitātēm, Veselības centrs 4 estētiskās medicīnas klīnikā 4. Dimensija procedūru norisi nodrošina arī ar pasaulē jaunāko un atzītāko tehnoloģisko jaunumu Lutronic Infinite 3D tehnoloģiju, kas sevi ietver augstas intensitātes fokusētu radiofrekvences risinājumu. Šī kontrolētā frakcionētā radiofrekvences enerģija ādā tiek ievadīta, pielietojot adatu dušu, smalkas ar zeltu pārklātas mikroadatas. Ar šo zelta pārklātu adatu dušu mēs varam tikt 3,5 mm dziļumā. Pēc tam, kad šī adata iedurās mūsu ādā, adatu galā tiek ievadīts radiofrekvences vilnis, impulss, jā. Un šīs tehnoloģijas sadaļa ir tā, kas ar savu termisko efektu savelk šo ādu. Respektīvi, es teiktu, tā ir 3D adatu radiofrekvencija. Un šī kombinācija ir izrādījusies tiešām ideāli. Procedūra ir droša un mazsāpīga. Ar tās palīdzību ir iespējams atrisināt gan ādas novecošanās problēmas, gan dažādu iekaisīgu procesu novēršanu, kā arī likvidēt strijas un rētas, nodrošinot augstu efektivitāti dažādu ādas problēmu gadījumā. To efektivitāti šai adatu radiofrekvencē nodrošina ārkārtīgi precīzā un selektīvā tieši tā mērķa darbība. Mēs tikai tajos zelta adatu galu punktos sakausējam ādu, izstaigājam ādu ļoti precīzi, un neaiztiekam šo te virskārtu būtiski. Un tas mums nodrošina šo te rehabilitācijas laiku 3-4 dienu garumā, kas faktiski ir ļoti mazs. Arī Lutronic Infinite 3D tehnoloģijas gadījumā ir iespējams risināt vairākas problēmas vienlaicīgi. Procedūra norit salīdzinoši ātri. Konkrētā pacienta šodien ir ieradusies, lai veiktu rētas un striju apstrādi un rētu apstrādi uz sejas ādas. Rētu izcelsmei un noilgumam nav nozīmes. Šobrīd mēs koriģējam rētu, kas ir izveidojusies ķezera grieziena rezultātā. Rēta ir keloīda tipa, kas nozīmē rēta audzējs. Un izmantojot modernās tehnoloģijas dermatoloģijā, mēs varam šo rēta audzēju ievirzīt atkal pareizā ceļā, likvidēt defektīvās struktūras. Šī procedūra tiek veikta vairākās dimensijās, kas nozīmē, ka mēs ar šīm adatām izstaigājam ādas defektu vairākos stāvos. Vairākās dimensijās tādā veidā, katrā dimensijā maksimāli precīzi un efektīvi likvidējot šīs te rētaudu šūnas. Bieži vien problēma, kas veidojās uz ķermeņa sievietēm pēc grūtniecības, ir ne tikai rētauda pēc ķeizariem, bet arī strijas. Ar šo adatu radiofrekvenci mēs varam panākt, lai strijas maksimāli savelkās, lai viņas integrējas normālā ādā. Un lai šis estētiskais ādas izskats pēc iespējas uzlabojas. Tālāk mēs turpinām ar sejas problēmu. Sejas mēs varam paralēli atrisināt iekaisuma problēmas, rētaudus, paplašināt sporas, savilkt ādu, tādā veidā struktūrēt un samazinot arī tauku dziedzeru darbību, uzlabojot tādas funkcionalitāti. Man ir pieredze ar citām aparātiem, ar fraksiliem, un tomēr bija ļoti, ļoti mierīgi. Es pat varēju kaut kādā brīdī aizmirt. Protams, tur, kur ir kauli, pie zodas šitajā zonā, tad tur jau ir sāpīgāk. Bet, pat ne asaras piliena nekā. Tagad es vispār nejūtu ne vēderu, ne strijas, ne to rētu, tikai seju tādu apsārtumu višku jūtu. Jāatzīmē, ka neapšaubāmi Infinite 3D tehnoloģija sniedz teicamus rezultātus cīņā ar ādas novecošanos. Tādēļ arī mūsu raidījuma īpašais viesis, aktieris Girts Ķesteris, ir ieradies Veselības centrs 4 estētiskās medicīnas klinikā 4. Dimensija, lai izmantotu priekšrocības, ko sniedz jaunā Infinite iekārta. Es ļaušu rīkoties profesionāļiem un uzticēšos nanotehnoloģijām. Es uzdrīkstu tās saukt, jo man liekas viss neticam gala rezultātā. Faktiski brīnums, ko es rādu savā radošajā sfērā, faktiski ļoti līdzīgs brīnumam, kas notiek šeit. Laiku mēs nevaram apturēt, mēs varam padarīt nemanāmākas pazīmes, ko laiks atstāja mūsos un mūsu sejās un tīri vizuāli. Radīt iespaidu, ka mēs apturam laiku.
Ar jauno Infinity 3D procedūru ir iespējams likvidēt horizontālās kakla grumbas, kas nepadodas injekcijām un lāzeriem, un ir piemērota tiem, kuri nevēlas ķirurģisku kakla ādas liftingu, sejas ovālu vai plakstiņu pacelšanu, jo šī tehnoloģija drošības un īsā rehabilitācijas perioda ziņā izkonkurē CO2 lāzeri, kas līdz šim bija zelta standarts ādas savilkšanā. Arī Ģirds Ķesteris iedrošina kungus izmantot 21. Gadsimta tehnoloģiskās priekšrocības. Nu, vīrieti nevajadzētu īpaši uztraukties par to, ka viņš iet pie stomatologu, ka viņš apmeklē kosmetologu, ka viņš apmeklē pedikīru, ka viņš apmeklē manikīru. Un šī estētiskā puse ir ļoti svarīga, tīpaši tie, kas ir publiskajā tāpā un ir spiesti lietot sevi kā instrumentu. Jāatzīmē, ka gan Alma laser procedūras, gan Infinity 3D procedūras ir iespējams veikt visa gada garumā, tādēļ sagaidīsim pavasari skaisti un pārliecināti par sevi.